Inga Kausa arī nesen pievienojusies mūsu komandai, jau dabūjusi mūsu koraļu iesauku Lelīta Laulīte. Jo īstenībā Arnots bija tik fenomenāli, viņa, mēs bijām Maskavā, un viņa guļtā, ja, gultiņā tā, un tā galva viņa smuki salikta tā pareizi, ne paļķinās, oh, jau tu īsti no rīta saņem cita seja, viņa tā smuki tā guļta kā Lelīte, kā aizmigusi tā pieceļās tāda. Nu, lūk, un, bet viņa nemaz nav tāda Lelīte, viņa ir 13 gadu nopietna pieredze līnijveida biznesā, un viņa šodien mums stāstīs, viņas tēma ir no līnijveida biznesa uz tīklu marketingu. Lūdzu! Esmu nedaudz atraukusies, ja? Jūs esat daudz. jā, par sevi. Nu, kā arī Vinete minēja, kad es ilgus gadus praktiski visu apzināto darbu pieredzi esmu bijusi klasiskajā biznesā, divos uzņēmumos, diezgan veiksmīgi un biju ļoti arī apmierināta ar to visu. Man ir divi mazi bērniņi, ja arī es ir pēdējā laikā, kas 3 un 6 gadi, ja, pieteikušies. Protams, arī vadīju šo biznesu paralēli bērniņiem, gan līdz pēdējām grūtniecības mēnesim, gan arī pēc dzemdībām, jo, ja kāds no jums ir bijis klasiskajā biznesā, jūs zināt, kā tas ir, ka jūs īsti no tā nevarat atiet, ja, un visu laiku jūs esat iesaistīti. Tāpēc arī, protams, man radās tausmi dažādas veselības vainas, jo pastāvīgs stress 13 gadu, varbūt tas ir tā zīmī, 13 gadu tāds cipars, ja. Dažādas veselības vainas, tā skaitā arī migrēna, cietu diezgan būtiski no migrēnas kopš savu pirmā bērna piedzimšanas, kas ar katru gadu palika sliktāk, man bija migrēna ar auru, nezinu, vai kāds ar to ir saskāries, tas ir tad, kad man tāds priekšsējas neši. 20 minūtes pirms migrēnas liekas sākuma, es zinu, ka man viņa būs, un tās ir 4 stundas neciešām galvas sāpju līdz pat vemšanai, un tiešām nespēja jebkādu veidu lietas darīt. Ja. Tāpēc man šīs migrēnas pagājušā gada vasarā īpaši regulāri palika, tas bija aptuveni 3 reizes nedēļā, un arī sāku ciest no pēc migrēnas sindroma, kas ir divas dienas pēc migrēnas, ir tāda, tā kā tu jūties, kā piedzēries, tev ir tādi galvas reiboņi, ir nu, tāda, dažādas tādas blaknes, kas tev neļauj objektīvi un kvalitīvi strādāt. Un, protams, ja tu nu, piecelies no rīta un tu esi labā noskaņojumā, tas nenozīmē, ka migrēna tevi nepiemeklēs, un varbūt tā, ka tu jūti, ka migrēna tev sākās, un tas nozīmē to, ka tu visu savu dienu tev ir jāpārplānoj 4 stundas, man šī lēkme, tas ir tā pamatīga lēkme, nu, es domāju, tieši sāpju ziņā, ka tu nespēji objektīvi parunāt, ja, jo ir tiešām ļoti, ļoti intensīvas sāpes. Tās nav nu, pielīdzināmas klasiskām galvas sāpēm. Protams, es staigāju gan pie ārstiem, gan lietoju dažādus medikamentus, un vienīgais, ko man ārsti pateica, ir to, ka pret migrēnām nav izgudrotas zāles. Tātad ir zāles, kuras nedaudz padara viņas vieglākas, bet man ar šo problēmu ir nu, tā kā jāsamierinās visu mūžu. Protams, ka zinot to, ka man ir tikai 35 gadi bija palikuši, un es apzinājos to, ka diemžēl es neesmu gatava samierināties vēl 35 gadus dzīvot ar šādām sāpēm un šādām komplikācijām, un es ļoti nopietni meklēju risinājumus. Arī līdz šim es biju ļoti daudz strādājis pie veselīga dzīvesveida uzturu un visu pārēju, bet kā mēs zinām, kad kā bija stāstā no Zanes par bērniņu, ja, kad reizēm stress rada pat sliktāks rezultāts nekā arī veselīga ēšana. Tā rezultātā es nonācu pie tā, ka man burvīgā mentore, ja, Velga Dundure, man pastāstīja par korekt produktiem, un līdz ar to es sāku savu ceļu. Man sākumā nebija nekāda ticība korekt produktiem, es vienkārši zināju, ka es esmu gatava pamēģināt tajā ko, jo nu, zāles man nelīdzēja īsti, tikai palika sliktāk un sliktāk no viņām, līdz ar to es biju gatava uzsākt savu ceļu, arī pamēģinot dabīgus produktus, ja, un vēl man sastādīju ļoti nopietnu programmu, kā rezultātā es sāku lietot šos produktus un pamanīju praktiski rezultātus jau pirmās divās nedēļās. Man palika vieglāk, man palika vairāk enerģijas, mazāks nogurums, un migrēna sāka pakāpeniski atkāpties. Tiesa gan pirmie 3 mēneši viņas vēl projām man bija, bet vairs nebija tik bieži.
Un pēc tam jau šī gada janvārī man bija pēdējā tāda nopietnā krīze attiecībā uz migrēnām, jo, kā mēs zinām, tie rezultāti nevienmēr nāk uzreiz. Ja, tad bija vēl kaut kāds posms, kad bija tas organs jātīr. Un tad, var teikt, ar pilnīgu pārliecību prieku, ka man jau 6 mēneši dzīvo bez migrēnām. Es nesaku, es esmu izārstējusies, bet es zinu, ka tas ir ļoti nopietns ceļš pie sevis, pie savas atveseļošanas. Un dotajā brīdī tiešām es jūtos fantastiski, kad 6 mēneši man nav jācieš no migrēnām. Un tā ir vienkārši fantastiskākā dzīve, tu jūties beidzot laimīgs, tu jūties beidzot apmierināts, un tu vari to prieku dāvāt arī apkārtējiem dalīties tajā. Bet mana tēma šodien bija vairāk par biznesu, jā, ko atšķirās klasiskais biznes un kāpēc es nonāku uz šajā biznesa veidā. Tas bija iesākums, kā es šeit nokļuvu, jā, par migrēnām, manuprāt, arī būtiska tēma, un es arī palīdzu citiem cilvēkiem tik galā ar šo problēmu. Tātad par klasisko biznesu, jā, un par to, kāpēc es nonāku uz multilevel marketingā. Tātad šodien stāstīšu par priekšrocībām, ar ko atšķirās, ja, un kāpēc tieši es esmu devusi priekšroci šim biedam. Vēl viena tāda neliela atkāpe tajā, kad es līdz šim nebiju aizdomājusies par to, ka vispār kādreiz vēlētos ar to nodarboties. Jo, kā mēs zinām, ir ļoti daudz arī negatīvu priekšstatu par multilevel marketingu, un arī man bija daudz piedāvājumu, bet es līdz šim nebiju izskatījis šo variantu. Kas man tiešām pirmo reizi palīdzēja saprast, ka tas ir kaut kas unikāls un ka tam ir arī pamats un ka es ar to vēlos nodarboties, bija mani rezultāti. Jo tad, kad es redzēju, kā strādā šis fenomenālais produkts, tad es sapratu to, ka kā jebkurā biznesā, ja ir labs produkts, ja, tad arī būs labs biznesis. Ja, un ja uz mani bija tāds rezultāts, tad man bija pārliecība, ka es vēlos šo produktu virzīt tālāk. Ja. Tad attiecībā uz to, kad klasiskajā biznesā mēs zinām, protams, ir daudz un dažādas kompānijas. Tai pašā brīdī 90% kompānijas nolikvidēs pirmos 3 gados. Jo mēs zinām, cik grūti ir izdzīvot sīvas konkurences apstākļos. Un šodien gribu pastāstīt par to, ka es esmu ieraudzījis tik daudz perspektīvas arī multilevel biznesam, kurā ir, manuprāt, tikai iegūmi un ir iespēja praktiski katram ar to nodarboties. Tad gribu uzreiz varbūt pastāstīt par to, kas daudziem šķiet, ka nu, arī ar to es saskaros multilevel biznesu, tad ir piramīda biznesa un tam nav nekāda seguma. Un, diemžēl jāsaka, ļoti daudz kompānijas radījuši negatīvu iespēju multilevel marketingu, radot, šeit es gribu teikt, ka produktam nav tad negatīvās kompānijas, kas tātad šo iespēju radījuši, viņiem nav šī seguma, tad apakšā nav kvalitātes labs produkts. Ja? Šajā gadījumā, kas attiecās uz korona klubu produktiem, tad viņi ir labi produkti, ja? Un tad, ja mēs skatāmies par veselību, tad veselība kā tāda, vienmēr būs aktuāla, un līdz ar to vienmēr jāizvērt arī katrā biznesā, vai ir pamatā labs produkts. Ja? Un šajā gadījumā, ja mēs runājam par Koroja kluba produktiem, ja, tad viņi ir labi produkti, kompānija strādā vairāk nekā 20 gadus tirgu. Tas nozīmē to, ka kompānijai ir rentabilitāte, uzsamība, un klienti ar viņiem vairojās, un mēs augām. Es arī apmeklēju pēdējās 3 konferences, kurās varēja ļoti labi redzēt, kā kompānija auga un attīstās un iet uz priekšu. Tātad, ko es gribēju minēt? Tātad ir 10 punkti, kuros mēs varam parādīt, ar ko atšķirās klasiskais biznes no multilevel marketing biznesa. Ja? Tātad pirmais, kas multilevel marketing biznesā ir zemes risks. Ja mēs skatāmies klasisko biznesu, tad klasiskā biznesā jums noteikti vajadzīgs starta kapitāls, kā minimums 2000 eiro, bet nu, būsim reāli, tas ir krietni vairāk, un citi cilvēki krāja reizēm visu mūžu naudiņu, lai ieguldītu klasiskajā biznesā, un tas 19 gadījumos, kā es iepriekš minēju, cieši neveiksmi pirmajos 3 gados. Līdz ar to, tātad, tas ir zemes risks, jums nav vajadzīga starta kapitāls, jums nav vajadzīga starta ideja, ļoti bieži cilvēkiem viņiem varbūt ir naudas, bet nav labas idejas, jo ja kurš klients vēlās labu produktu vai labu servisu.
Tātad šeit ir ļoti svarīgi saprast, ka nav nekāda riska, jūs varat tikai iet, ieguldīt savu darbu un saņemt savus augļus. Otra lieta ir tas, ka tirgu ir liels pieprasījums, jums nepieciešams labs produkts, jā, un šajā gadījumā mēs skatāmies tieši Korona klubu, tad ir šis veselības produkts, ir ūdens, kas nav daudziem citiem, un pasaulē 7 miljārdu cilvēku, kuriem ir nepieciešams kvalitīgs ūdens, un ūdens resursi ar katru gadu paliek sliktāks un sliktāks, jā, līdz ar to tirgus ir milzīgs, jā, pieprasījums ir milzīgs, un tās tikai jūs iespējas, cik jūs spējat paši aptvert. Pastāvīgs ienākums, jā, trešā lieta, tā, nu, kas attiecas pastāvīgi ienākumi, jā, tiklīdz jūs esat izveidojuši noteikti cilvēku lāstu, kuri jau lieto šo produktu, jums praktiski vairs nav jāiegūt šis laiks, jo cilvēks, ja viņš ir pareizi, jā, viņam ir pareizi izskaidros par produktu, par veselības koncepciju un pārējām lietām, viņš šo produktu iegādājas regulāri. Tāpat kā mēs pērkam maizīti vai ūdeni, ja, tad ja viņš zina, ka tas ir ūdens, kas ir H500, ja, tad viņš to ikdienā lieto bez mūsu zinas. Ja, tad tas pastāvīgs ienākums, no sākuma jūs ieguldāt savu darbiņu, un vēlāk jums jau nāk savi augļi, un tad jau atkal atkarīgs no jums, cik tālu jūs gribat to visu attīstīt. Ceturtājas funkcija nav ienākumu griestu. Ja? Ja mēs skatāmies klasisko biznesu, ļoti bieži ir tādi noteiktas teritorijas, kurās mēs varam strādāt, noteikti ierobežojumi. Šeit nav ienākumu griestu, tātad cik jūs gribat, tik jūs pelnat. Tātad, ja jūs vēlaties pelnīt 1000 eiro, tad jūs pelnat 1000 eiro. Ja jums ir ļoti liels ambīcijas, jūs varam strādāt uz lielākiem rezultātiem. Galvenais ir nospraust mērķi. Un tālāk jau uz to virzīties. Un, protams, jūs sponsors, ja tiksim, jums labs sponsors, tad viņš arī jums izskaidros, kā šo mērķi sasniegt. Ja? Pa soļiem vienkārši plānveidīgi, un tad tikai tas ir jūsu darbs, cik jūs tajā visā ieguldat. Nav jāpieņem darbiniekus. Tas arī viens no tādiem iemesliem, kas man ļoti nepatīk klasiskajā biznesā, kad visu laiku ir jāmeklē, tieksim, darbinieki, viņus jāmotivē, viņi ar viņiem pastāvīgi jānodarbojās. Tu nekad nevar līdz galam attiekt no biznesa, jo cilvēku motivācija vien vairāk krītās un krītās. Ja? Līdz ar to tas ir ļoti daudz jāstrādā ar cilvēku resursu. Šeit jums nav jāmeklē darbinieki, šeit jums nāk partneri, un parasti partneri viņi veido no jūsu klientiem. Tāpat kā es sākotnēm biju klients, vēlāk es saprotu fantastisks produkts, un pat, ja varbūt cilvēks nevēlās tajā iesaistīties, viņš var noteikti ieteikt to tālāk un saņemt par to atlaides uz produktiem, ko viņš jau tāpat tās lieto. Tāpēc šeit jūs iegūstat nevis darbinības, jūs iegūstat partnerus, kurus nav jāvēl, kuri paši vēlās to lietot, kuri paši vēlās būt veseli. Un manuprāt, tas ir nu, tāds fantastiskākais, kas var būt, jo jūs kopā ar saviem klientiem, topošajiem partneriem jūs augat kopā, jūs paliekat kopā veselāki, pozitīvāki, enerģiskāki, ja? Un līdz ar to jums nav, viņus nekādā veidā ne jāstum, ne jāgrūst, ne jāmeklē viņiem kaut kādu īpašu pieeja, ja? Neuzrauga, jā, tad tā ir tā kā jūsu komanda, ja? Tad pilnīgi savādāka sajūta, pilnīgi citas emocijas, ja? Jo tie, kas tādā klasikā biznesā zina, cik daudz jāstrādā pie cilvēku motivācijas, jo tad, kad viņš ir darbinieks, viņam nav tāda ieinteresētība un tāda iesaiste, kā tas ir tad, kad mēs esam arī, nu, tā kā savu darbu augļu īpašnieki, ja? Un tas, manuprāt, ir ļoti svarīgi. Sestais ir, nav nepieciešams inventārs. Klasiskajā bizneskā ļoti bieži nepieciešama vai nu ražošanas līnija, vai nu office, vai nu daudz un dažādas lietas, kas jums jānodrošina, lai šis produkts vai pakalpojums tiešām veiksmīgi tiktu aiznest līdz klientam, un arī ļoti, ļoti daudz un dažādas zināšanas. Tad šajā gadījumā jums nav nepieciešams kaut kā kāds inventārs, ja? Tik cik jūsu personība, tik cik jūs spēj mācīties, un mēs tik visi izējam augstskolas, pamatskolas, ja mēs visi mācāmies, līdz ar to šeit tikai jāmācās. Jāmācās un jāpasniedz informāciju tālāk. Septītā lieta ir zemas operatīvās izmaksas. Jā, ja mēs skatāmies šeit praktiski, jums arī nav jāmaksā par elektrību, par daudzām lietām, kas nepieciešams birojā, lai nodrošinātu šo darbu, jā, vai tur grāmatvedība un daudz un citi, tur visu marketing departaments un pārdevēji un viss pārējais, kas ir parasti klasiskajā biznesā. Līdz ar to jums nepieciešams tikai labs telefons, internets, jā, un labs garstāvēks, lai radītu rezultātu. Jā.
Devītais punkts ir, astotais punkts ir win-win attiecības, ja, kad palīdzot citiem kļūt laimīgākiem, veselākiem, viņi pie jums atgriežas un atved arī citus cilvēkus līdz. Tad, ja jums ir šīs win-win attiecības, jūs dodat kaut ko labu un saņemat pretī kaut ko labu. Ja, tad ir apusēja pozitīva apmaiņa. Ļoti bieži tiešām tā klasiskajā biznesā ir tā agresīvā pārdošana, vai mēs cenšamies noturēt ar visādām, varbūt ne tām labākajām metodēm šos klientus. Ja, tad šeit tiešām jūs sniedzat to, ka cilvēkam paliek labāk, un viņš atgriežas pie jums, ja, lai palīdzētu, lai jums kļūtu labāk. Ja, tad ir tāda godīga apmaiņa. Devītais punkts, es saukšu to par pašnēsājums biznesu, tad līdz ar to jums nav piesaista birojām. Ja, kas klasiskajā biznesā jums ir piesaista birojām, nokta vai ražošanās telpām vai kādai citām objektām, jūs esat diezgan piesaistīts, neesat tik mobils. Ja, šajā gadījumā šeit jūs varat veikt šo biznesu no jebkuras pasaules vietas. Jums, kā es varu minēt, galvenais ir labs telefons, labs garastāvoklis. Ja. Un labs internets. Un tagad mēs zinām, ka pasaulē ļoti daudz labi interneta ir dažādās valstīs, tā kā jūs varat praktiski piepildīt savu sapņu dzīvi, ja kurā pasaules malā un arī to, kas jums patīk. Desmitais ir sasniedzama brīvība. Ja? Tad, tas ir tāda, pēc būtības tas ir dzīvesveids, jo jūs dzīvojat veseli, jūs paliekat veselāki, laimīgāki, apmierinātāki, un jūs dalaties šo pieredzi ar citiem. Varbūt Korona Plus piedāvā fantastiskas lietas kā ceļojums, kā mašīnas bonusu, kā dzīvokļa bonusu, tā, lai jūs justos pietiekami mobili, pietiekami brīvi, un tāpat tās arī varētu ceļot un apmeklēt ļoti skaistas lietas. Un tad jūs varat ar šo informāciju, ar šo dzīvesveidu, ko praktiski mēs visi vēlamies lielākā daļa, es tā teiktu. Jūs varat to dalīties internetā, jūs varat parādīt to, ka arī citi cilvēki var tā dzīvot, arī citi cilvēki var iegūt šo brīvību un nav jānostrādā 30 gadu uzņēmumā pēc vecās sistēmas, lai jūs varētu iegūt to, ko jūs vēlaties. Ja? Tāpat tās, ko es padalīju uzmanāju, tas ir svēlis. Jā, es jau mēģināšu beigt. Tātad jūs varat iegūt to, ko vēlaties. Ja? Ko es vēl gribēju minēt? Šī ir fantastiska iespēja arī, kas attiecās gan uz jums, kas meklē partnerus, gan uz cilvēkiem, kas varbūt klausās ja, šo konferenci, kad ir iespēja šī strādāt gan cilvēkam, gan ierobežotām darbiem, kustības iespējām, tāpatās māmiņām, jā, tāpat kā Kristīna, kur stāstīja, ka ja bērniši piedzimst un gribas piepelnīties, ja tās ierobežotās iespējas, ka tev varbūt nav uzreiz iespēja brīvajā laikā, tāpatās pirmspensijas cilvēkiem, ja, kuriem varbūt nav tik perspektīva šī pensija, ir fantastiski, kas bija Maskavā un redzēja, cik daudz pensionāru kāpus skatus, pašapmierināt, laimīgi, starojoši un stāst par to, ka viņi šajā pensijas vecumā, kur viņi bija domājuši, ka visi jau dzīve priekš viņiem ir beigusies un tagad tikai knapināties uz ēdienu visu pārējo, ja, viņi ir sasnieguši to, ka viņiem šī Korona Plus ir devis iespējas, ja, un viņi ceļo, viņi ir laimīgi, viņi bauda dzīvi, tā kā šī ir iespēja, kurā vecumā, tāpat tās arī mūsdienās ļoti daudz jauniešu, kas pabeidz absolvē augstskolas, viņi nevar dabūt kvalitīvu darbu, tā arī ir fantastiska iespēja arī jauniešiem, tā kā praktiski kuram vecumam, ja vien jums ir internets, telefons un jums ir labs garastāvoklis, vai jums ir ko teikt, jūs to noteikti varat darīt. Tā kā manuprāt, jums ir fantastisks iespējas, fantastisks produkts, un veselība vienmēr būs aktuāla. Tā kā padzirdīsim pasauli. Tā ir ko jūs darīt. Paldies!